Re! Viss ēters ir te! Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome nolēmusi aizliegt Latvijas teritorijā izplatīt atlikušos 80 Krievijā reģistrētos televīzijas kanālus. Lēmums pieņemts pamatojoties uz jaunajiem likuma grozījumiem. Tie paredz, ka Latvijā nedrīkst darboties programmas, kuras ir reģistrētas valstī, kas apdraud citas valsts teritoriālo integritāti un neatkarību. Kā norāda padomes priekšsēdētājs Ivars Sāboliņš, lēmums būs spēkā tik ilgi, kamēr Krievija izbeigs karu Ukrainā un atdos Ukrainai Krīmu. Ir jāsaprot, ka visas šīs Krievijā reģistrētās programmas pirmkārt tātad pērkot šīs te programmas, nodrošinot šīm te programmām ieņēmumus, mēs būtībā nodrošinām ieņēmumus arī Krievijai. Tātad mēs piedalāmies bērnu izvarošanas, sieviešu slepkavošanas, Ukrainas okupācijas finansēšanā, un tas Latvijai nav jādara. Otrakārt, mēs zinām, ka Krievijā šobrīd nedarbojas neviens brīvs mēdijs. Visas šīs programmas pastarpināti tieši netieši ir saistītas ar valsti. Tās ir būtībā valsts propagandas struktūras. Un ja arī kādā brīdī tur netiek pārraidīts saturs, kurš pārraida šīs Krievijas kara un naida vērtības, tad tas jau kurā brīdī var mainīties.